Re, viss ēters ir te! Pagājušā gadā cilvēki Latvijā bija mazāk aktīvi. Dati rāda, ka 73% Latvijas iedzīvotāji vismaz vienreiz dienā pārvietojās ārpus mājas un vidēji dienā viens iedzīvotājs mēroja 32,2 km. Tā liecina Centrālā statistikas pārvaldes aptauja par iedzīvotāju pārvietošanos. Kopumā vērtējot pērn, Latvijas iedzīvotāja mobilitāte sarukusi. Turpina Madara Līcīte. Pētījums, kurā tika vērtēta iedzīvotāja mobilitāte, ilga 33 mēneši. To ietekmēja arī Covid-pandēmija, kas apgrūtināja datu vākšanu. Aptaujā piedalījās 9000 Latvijas iedzīvotāji vecumā no 15 līdz 84 gadiem. No pētījuma izriet, ka aktivitāte samazinājusies darba dienās, kas tiek skaidrota ar attālinātu darbu un mācībām. Cilvēkiem nebija nepieciešams atstāt mājas. Bet kopumā 30% cilvēku no mājas neaizietu veselības problēmu dēļ. 10% gadījumu respondenti norādījuši, ka neatstāja mājas sliktos laika apstākļos. Latvijas iedzīvotājs 21. Gadā. Viņš, lai arī viņš bija mazāk aktīvs, tomēr viņš pārvietojās vairāk, un mēs varam teikt, ka kopējais brauciena skaits bija 2,8 brauciena dienā. Tātad tur arī iešana ar kājām, un tas ir neliels pieaugums. Protams, ka līdzīgi kā iepriekšējā pārskatu periodā darbdienās esam aktīvāki, brīvdienās mazāk aktīvi. Visizplatītākais pārvietošanās līdzeklis joprojām ir vilciens. Viens Latvijas iedzīvotājs dienā nobrauc aptuveni 60 km. Sabiedrisko transportu cilvēki izmanto arvien vairāk, arī lai dotos atpūsties. Brīvdienās palielinājas sabiedriskā transportā nobrauktā distance, un mēs redzam, ka, kas notika pandēmijas ietekmē, kā iedzīvotāji izvēlējās pavadīt savu laiku. Iegūtos datus pēc statistikas pārvaldes vadītājas teiktā izmantos ne tikai Latvijā, bet arī daudz plašāk veicot salīdzinājumus ar citām Eiropas Savienības valstīm. Madara Līcīte, Andris Sarma, Latvijas televīzija.